Brīvdabas kora koncertu sasaukšanās pasaules kultūra telpā Tuku Magi atsākās šīs vasaras koncertu cikls. Pirmais koncerts veltīts komponistu, pedagogu, diriģentu un erģionieku Paula Dambja 85. Jubilejai. Bez viņa dziesmām pagājušā gadsimtā neesot noticis neviens kora konkurss. Viņš arī esot uzskatāms par jaunā folkloras viļņa aizsācēju. Nu, ideja tāda, ka tiek paņemts tāds tautadziesmas kods, un tā nav, respektīvi tā nav, tiek veidots oriģināls skaņdarbs, saglabājot to tautadziesmas tekstu, to kodu, to sajūtu, ainavu un mentalitāti, bet veidojot to pilnīgi oriģināli, kā savu oriģinālu skaņdarbu. Proti, tā ir oriģināla muzika ar tautas vārdiem, un izmantojot tajā laikā nu, visas drosmīgākās tehnikas, kādas teiksim, uz to momentu, nu, mūsu platumgrādos bija zināmas. Paula Dambja skaņdarbi vispopulārākie bijuši pagājušā gadsimta 70. un 80. gados. To laiku tos izpildījuši profesionāli mūziķi, kā piemēram kamerkoris Avesol, bet mūsdienās tie esot pa spēkam arī amatierkoriem. Kora kvalitāte, arī amatierkora kvalitāte ir augus. Ja paskatās tādā šārsgriezumā vēstures uz to 70. un 80. un šobrīd, teiksim, amatierkoru var uzrīkstēties un viņiem sanāk. Godinot komponistu, trīs no populārākajiem Paula Dambja dziesmu cikliem – Jūras dziesmas, Ganu balsas un Danču dziesmas – izpilda Tumis jauktais kors. Ar Tukumu gan Paulam Dambjam īsti saistības nesot, bet personīgā saikne esot Tumis kora diriģentam. Tāpēc, spītējot pandēmijai, mērķis bijis sagatavot vismaz nelielu programmu. Un tad apmēram arī tā, ka tikko ļāva kolektīvam jau pa 10 cilvēkiem pulcēties, tad mēs smārdē ļoti maigos apstākļos Lapenē, augstumā, Lietuvā, bet esam tā kā samācījušies. Un tas arī bija tāds liels izaicinājums, ne tikai man kā diriģentam, bet arī noteikti korim un dziedātājiem. Usiņāmi klausījosi, ko solījam mēša māte. Koncertā skanēja arī vairākas solo dziesmas, bet tumenieki jau kaldina plānu, kā īstenot Paula Dambja vokālo ciklu ar Imantas Ziedoņa vārdiem. Sandra Leitāne, Andris Pāns, RTV no Tukuma.